Re, viss ēters ir te! Bioloģija, fizika un ķīmija ne tikai latviski, bet arī angļu valodā. Siguldas valsts ģimnāzijā sākot ar 7. klasi skolēni, kur izvēlējušies angļu valodas novirzienu, šos mācību priekšmets apgūs bilingvāli. Mērķis – pilnveidot angļu valodas apguvu un radīt iespēju to izmantot daudzveidīgāk. No šā mācību gada zinība apgūva divās valodās jau sākta bioloģijā un vairāk Vidzemes televīzija. Bioloģijas stundas laikā skolēniem tiek demonstrācijas video par auga uzbūvi angļu valodā. Par to angliski sagatavot arī uzdevumi, kas pēc tam jāizpilda. Šajā reizē svešvalodas skolēni apgūst to vairāk klausoties un rakstot, bet citās skolotājs sagatavojas arī mutiskus uzdevumus. Kas ir tās vielas? From roots to leaves. Bilingvāli bioloģija mācās 1.–7. klase ar angļu valodas novirzienu. Lai nekavētu mācību vielas apguvi, tādas gan nav visas stundas, bet viena nedēļā un papildus jau ierastajām divām latviešu valodā. Skolēni atzīst, lai arī tā mācīties ir mazliet grūtāk, pilnvērtīgākais svešu valodas apguvei tomēr noderīgi. Labāk ies angļu valodā, maš tas bioloģijas. Tā kā tas ir ļoti labi, kad ir tāda bioloģija angļu valodā. Ir angļu valodā lielāks atkrājums, jo zinu daudz vārdus, ko es nekad agrāk nebija zinājusi. Rašiem braukšu kādreiz dzīvo uz Angliju mācīties un noderēs visu vārdu krājumus angļu valodā. Bioloģijas pasniegšana bilingvāli – tas arī izaicinājums skolotājai. Lai gan sagatavošanās šīm stundām prasa vairāk laika, ieguvums apusējas. Kopā ar skolēniem angļu valodu papildus mācās arī viņa pati un sagaida, ka par dabas zinībām audzēkņiem arī radīsies lielāka interese. Mēs jau viņiem arī teicu pirmajā stundā, ka mēs mācīsimies kopā, jo ir atkal daudz lietas, ko es ieklausos viņos, kā viņi šos vārdus izrunā un tā tālāk. Bet viennozīmīgi es tiešām arī ceru, ka tas būs arī plusiņš ne tikai angļu valodas virzienā, bet kad tas būs arī plusiņš bioloģijas virzienā. Nākamajā gadā šī pati klase abās valodās apgūs arī fiziku, bet 9. klasē ķīmiju un tādā veidā integrēt svešu valodu dabas zinātņu priekšmetos iecerēts arī turpmāk. Tā ir viena no Siguldas valsts ģimnāzijas attīstības un izglītības kvalitātes celšanas iecerēm. Sākot no 7. klases, matemātikas ievirzes programmā skolēniem tiek stiprinātas arī datorikas un algoritmiskās domāšanas prasmes. Elīna Lapņa, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.